kuras samstrādās. Pirms mēs sākam koncertu, bija pāris vārdus, pateicu. Brīvā akadēmija darbojas jau kādu pusotru gadu, un mēs esam priekš jums mēs otrādi. Un mēs rīkojam koncertus, tikšanās vakars, dzējas vakars. Un divas gadus atpakaļ Ainas Kalciems rīkotajos dārza mūzikas svētkos es biju jauno Filipu. Mums bija koncerts ar Nurielu, kur mēs iepazināmies, un labs kāpās valsts visamības valsts dzēju. Un jāsaka godīgi, es iemīlējos viņā gan kā cilvēkām, gan kā dzējniekām, gan kā dzējotājām. Man likās, tas ir fantastiski iespēja kādreiz būt līdzās, kaut vai tikai mājās vai iepazīties un dzirdēt viņu. Un šodien ir tā lieliskā iespēja, ko es mums neticēju, es saku paldies Dievam, ka mēs varam būt kopā šādā radošā sadarbībā. Paldies!